Pat augstākajās ziemas dienās uz aizsalušiem ezeriem un upēm var redzēt makšķerniekus, kuri pacietīgi gaida savus lomus. Taču dažkārt bargie ziemas apstākļi attur no došanās uz ledus. Pavisam drīz uz Lubāna ezera būs iespējams makšķerēt, nebaidoties no sala un sniegputeņa, jo tur tiks uzstādīts mobilais zemlodus makšķerēšanas namiņš. Lai pie namiņa noturētu zivis, tās tikšot piebarotas. Tur būs krāsniņi iekšā, teiksim, un arī elektrība būs no ģeneratora, laikam iespējams, cik saprot. Un tad arī jā, tad četras gultas, nē, trīs gultas un četri āliņu caurumi. Tā kā principā četri cilvēki var uz vietas tur palikt pa nakti pilnīgi noteikti. Ideja par šādu namiņu noskatīt Amerikā, kur ziemās uz aizsalušiem ezeriem parādās dažādu izmēru mājiņas. Namiņa būvniecības darbus uzņēmušies paši Lubāna Mitrā informācijas centra apsaimniekotāji, biedrība pie Kraujas. Mums ir tādi ļoti darbīgi un čakli puiši, kuriem ir tāds arī labi zināšanas, un tad jau šobrīd diezgan aktīvi mēnesi notiek šī būvniecība, un mēs ļoti ceram, kad uz sniegdienām 17. janvārī jau šī būda būs gatava uz ledus un apskatāma arī visiem citiem, un pēc tam jau viņi varēs izmantot, īrēt, un to informāciju varēs iegūt noteikti pēc tam mūsu sociālais tīklos un arī zvanīt pa telefonu. Ideju par mobilā zemledus makšķerēšanu namiņu uzstādīšanu uz Lubāna ezera satiktie makšķernieki neuztver viennozīmīgi. Makšķernieks Juris uzskata, ka ideja ir laba un ir priecīgs, ka tiek realizēta jauni projekti, kas Lubānam varētu piesaistīt turistus. Es kaut ko tādu Igaunijā peipusā esam redzējuši kādreiz. Tur bija tādas mājeles arī, jā. 4-5 cilvēki iekšā un makšķirē. Nē, nu forši, apsveicam. Protams, ja vēji vai puteni kā šodien, tad jau ideāli tā var atpūsties, protams. Guntim makšķirēšana ir sirdītos hobijs jau kopš bērnības. Viņš uzskata, ka daļa rūpnieciskās zvejas samazināja zivju skaits Lubāna ezerā, un bez zivju piebarošanas ideja būs grūti dzīvot. Es gan es tajā makšķirnieku raidījumus redzēju, bet tas ir pārsvar ārzemēs, kur ir tie zivīm bagāti ezeri. Jā, un tad tur viņi braukā un sēž istabā siltumā, gandrīz var teikt, un makšķirē. Bet mūsu apstākļos varbūt kaut kas, ja regulāri baro, varbūt kaut kas var iznākt. 17. Janvārī Lubāna Mitrā informācijas centrā ar dažādām ziemas aktivitātēm tiks atzīmēta pasaules sniega diena. No 10:00 līdz 4:00 šeit būs dažādas aktivitātes gan lieliem, gan maziem bērniem. Būs ekspedīcija, būs orientēšanās, būs gan tējas ugunskuri, visādas sniega atracīs un spēles, tā kā mēs ceram, ka būs laba ziema un laba diena. Kā stāsta zinātāji, Lubāna ezera ledus biezums pašlaik esot aptuveni 45 centimetri.